Labdien! Mīļi sveicināti zemnieku saimniecībā Jānavas. Šeit ražoju zāļu tējas, ražoju bioloģisko kosmētiku, pieņemu turistus un mani paskāja taka, par kuru pastaigājoties var iepazīt Latvijas bagātību. Manas tējas ir īpašas ar to, ka es nežāvēju elektriskajos skapjos, netērēju resursus. Man ir liela māja uzcelta, uz otrā stāvā ir koka grīdiņa, liels bleķa jumts. Un tikko saulīte ir uzspīdējusi, zem šī bleķa jumta ir tumšs, caurvējš un ļoti, ļoti silts. Un tējiņas izžūst vienā nedēļā, safasēju paciņās un uz tirku prom. No aptuveni vasarā es savācu, tagad agrāk vairāk drusciņu. Tagad man tā kā sēžās tās baterijas laikam, tā būtu jāsaka. Samācu kādas 80 kg sausās tējiņas. Vienā paciņā ir 50 gramu, tad reikiniet, cik tas ir paciņu. Patietoties Eiropas fondiem, viss šeit ir radies. Arī aizkraupies partnerība ir piedalījusies tējas žāvētavas. Man sponsorēja nomainīt jumtu, lai var labi žūt tējas. Iekārtot tējas žāvētavu. Nu, tad lauku atbalsta dienesta projekti gan attīstībai, gan jauniem lauksaimniekiem, gan turismam. Jā, katru gadu man ir kāds projekts un tad liekas, oh, man ir nauda. Nu, notika tā kā notika. Atceraties visi, kad bija tādi laiki, ka mums teica, būs 7 treknie gadi. Un tad, kad tie 7 treknie gadi beidzās, tad ar tējām es vairs neko nevarēju nopelnīt. Un man draugs teica, nu, ko tu te sēdi? Nu, raksti projektu, brauc kaut kur mācies. Man bija 60 gadu, es uzrakstīju projektu, man piešķīra naudu, un es aizšāvu uz Franciju, tur dzīvoju 3 nedēļas pie tādas klēras, un samācījos ražot bioloģisko kosmētiku. Un tad, kad es atgriezos ar šīm zināšanām, tad man piedzima mazmeita. Man dēlam viņai vārdiņš ir Beāte, un tad sāku ražot krēmu Beāte pēc tās klēras receptes. Un, kā es teicu, nav jābrauc uz Franciju, var atbraukt pat uz Janavām un dabūt franču šarmu krēmu manā porcelāna burciņā.